Re! Viss ēters ir te! Trūkst informācijas par modes un stilu vēsturi Latvijā. Pie šādas atziņas Inita Saulīte Zandere savulaik nonāca, meklējot materiālus valsts neatkarības simtgadē veltītam rakstam. Ir pagājuši 5 intensīvi darbu un pētniecības gadi, līdz izdota grāmata Elegantā Rīga – kultūrvēsturisks stāsts par modi un dzīves stilu Latvijā 1918. Līdz 1940. Gadam. Man bija tā sajūta, ka es gribu iedot to kopiespaidu. Tiešām par to starpkaru periodu no tāda vieglāka viedokļa. Cilvēki slikti zina vēsturi. Sāksim ar to. Un to es arī sapratu, sākot pie šī darba strādāt. Aprakstot pagājušā gadsimta sākuma modes un stila tendences neatkarīgajā Latvijā, autori norises pētījusi tā laika vēsturisko notikumu politikas un ekonomikas kontekstā. Mēs tomēr esam province, teiksim godīgi. Un, protams, ka galvenais modes noteicēji bija Parīze tajā laikā. Tiešām Parīze un tikai Parīze. Protams, arī Latvijas dāmas gribēja ģērbties kā Parīzē, līdz ar to, vai tās modistas atveda oriģinālus modeļus, vai viņas šeit tos kopēja, kas arī tajā laikā tika uzskatīts par ļoti pieņemamu lietu un pat vēlamu, lai nav jātērē valūta un tā. Līdz ar to bija prasīja no modistiem, lai viņas kopēja tos Parīzes zināmo vārdu modeļus. Tas bija amatnieku laiks un visi drēbnieki un cepurnieki, kurpnieki, trikotāžnieki, beļinieki, cimdinieki, zeķinieki. Tas jau viss bija, ja es par viņiem neuzrakstītu, tad jau nebūtu tās laikma tainas tādā kopumā. Strādājot pie grāmatas, atklājās, cik tā laika Latvijas prese daudz un bieži rakstīja par modi. 20. Gadu vidū tas bija pārsteigums, bija dažus gadus iznāca latviski modes žurnāli. Aprakstīja gan jaunākās tendences, to, kas notiek pasaulē, to, kas tagad būtu jāvalkā, mūsu dāmu bezgaršība un pārspīlētā āršķība, un ne tur un ne to velk, atļaujas kažokos staigāt pa Brīvības bulvāri priekšpusdienā vai aiziet garajā kleitā uz teātri, jo tas nepiedienas, tas ir par greznu. Apzinoties, ka ne tikai mode gadiem ejot ir mainījusies, mūsdienās pieļāvīgāka pret stila noteikumiem ir arī sabiedrības attieksme. Līga Gaigala un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.